Labdien! Šodien mēs turpināsim darbu ar vaicājumiem, un tāpēc atvērsim jau iepriekš izmantoto datu bāzi ar Open palīdzību. Pārslēgsimies uz sadaļu Queries un turpināsim darbu pie vaicājumu veidošanas. Iepriekšējā reizē mēs apskatījām dažādus iespējamos vaicājumus, par pamatu ņemot vienu no eksistējošajām tabulām. Šoreiz es vēlētos izveidot vaicājumu, par pamatu ņemot vairāk kā vienu tabulu, un konkrēti šajā gadījumā izmantosim divas iespējamās tabulas. Pievienošu tabulu pilsētas un tabulu skolas. Ja tiek pievienots vairāk kā divas tabulas, tādā gadījumā, ja starp šīm tabulām ir bijusi relācija jeb saite, tad šī te saite tiek demonstrēta arī vaicājumu augšējā daļā, un šajā gadījumā ir redzams, ka ID lauks ir saistīts ar ID pilsētas lauku. Kāds ir šis ieguvums no relācijas konkrētajā gadījumā? Demonstrēsim pilnīgi visus laukus pilsētām un pilnīgi visus laukus no tabulas skolas. Apskatīsim izveidotā vaicājuma gala rezultātu. Šajā gadījumā tiek demonstrēta tabula ar visām tām pilsētām, visu to pilsētu nosaukumiem, kuras šeit, šajā sarakstā, ir pieminētas skolās, kurās tātad ir kāda no eksistējušajām skolām, un attiecīgi tiek demonstrēts skolu identifikācijas numuri, skolu nosaukumu, skolu adreses, un šajā gadījumā ID pilsēta no tabulas skolas. Kāds ir šajā gadījumā šis ieguvums no relācijām? Ja mēs esam pareizi visu izdarījuši un visu izmantojuši, tad šajā gadījumā ar relāciju palīdzību un vaicājumu arī palīdzību mēs jau iegūstam konkrētu pilsētu nosaukumus, un mēs varam šajā gadījumā atvadīties no ID pilsētas lauka un izmantot tikai un vienīgi pilsētas, jo pati datu bāze jau šajā gadījumā demonstrē, kurās pilsētās ir kādas skolas. Modificēsim šo vaicājumu sekojoši. Demonstrēšu pilsētu, skolas nosaukumu un skolas adresi no tabulas skolas. Un aplūkošu rezultātu. Lūk, šajā gadījumā es jau redzu, ka ir izveidojies saraksts un ir redzams, ka šādas te pilsētas, kuras ir minētas pilsētas sarakstā, šajās pilsētās ir šīs skolas. Un šīs te skolas ir ar šādām adresēm. Turklāt ir šajā gadījumā mūsu tabulas tik veidotas ar tādu domu, lai mēs to varētu pārbaudīt jebkurā brīdī, vai dati ir pareizi, piemēram, Rīgā, ir Rīgas vidusskolas, Jelgavā Jelgavas vidusskolas, Daugavpilī Daugavpils vidusskolas un tā tālāk. Lūk, šajā gadījumā mēs redzam, ka tik tiešām dati ir korekti un visa attēlotā informācija ir patiesa. Protams, vienlaicīgi ir iespēja veikt arī kādus citus papildus nosacījumus, bet pagaidām mēs to nedarīsim, saglabāsim esošo vaicājumu ar nosaukumu Q skolas pilsētas. Atgādināšu, ka nosaukumos nevajadzētu izmantot latviešu specifiskos simbolus, kā arī kirilicu, un, protams, arī vaicājums vajadzētu saglabāt ar tādu nosaukumu, lai pēc tam varētu atcerēties, ko šis vaicājums tik tiešām arī dara. Labošu šo vaicājumu, un šajā gadījumā es vēlētos izdarīt sekojoši. Es gribu uzzināt, kādas skolas ir Rīgā. Līdz ar to pilsētu kritērijos būs jāieraksta šis nosaukums Rīga. Savukārt, pašas skolas es vēlētos kārtot alfabēta secībā. Un pārslēdzos uz rezultātu. Šajā gadījumā tiek demonstrēts, ka
pilsētā Rīga ir 5 vidusskolas un attiecīgi to vidusskolu adreses. Saglabāšu esošo vaicājumu ar citu nosaukumu, tādēļ izvēlos file save as un skolas Rīga. Šādā veidā turpinot darboties, mēs varam iegūt jau plašāku informāciju par to, kurā skolā mācās, kurš audzēknis, kā šo skolu sauc, kurā pilsētā audzēknis dzīvo un tā tālāk. Ja ir nepieciešams kādas tabulas mainīt, tad ir iespēja vēl šīs te tabulas dzēst vai arī pievienot šajā vaicājumā. Piemēram, lai izdzēst šo tabulu uz šīs tabulas jāuzklišķina pēc labais taustiņš remove table. Un attiecīgi, ja mēs vēlamies pievienot kādu tabulu tādā gadījumā ar plusiņu rīku joslā, mēs varam izsaukt vēlreiz tabulu logu un pievienot to tabulu, kādu mums ir šajā gadījumā nepieciešama. Es šādi to šoreiz nedarīšu un aizvēršu ciet esošo logu un centīšos veidot nākamo vaicājumu. Šim vaicājumam arī es vēlētos izmantot gan pilsētas, gan skolas. Un šoreiz es vēlēšos demonstrēt sekojošu vaicājumu. Es gribu uzzināt skolas. No tabulas skolas es izvēlos tieši skolas nosaukumus. Un izvēlēšos no tabulas pilsētas pilsētu nosaukumus. Šajā gadījumā rezultāts ir sekojošs. Ir redzams skolu saraksts un blakus tiek demonstrēti attiecīgās pilsētas, kurā katra šīta skola ir. Šo izveidoto vaicājumu es vēlētos vēl papildināt ar saskaitīšanas jeb count funkciju. Ir dažādi iespējamie rīki, kā to darīt, un es demonstrēšu sekojošu vaicājumu veidošanu. Rīku joslā ir jāuzklikšķina uz zīmi, uz sumēšanas zīmes, uz totals. Tajā brīdī tiek izsaukt vēl papildus rinda, kas saucās total, un šajā gadījumā abi divi lauki ir saistīti un parādās uzraksts group by. Pārslēdzoties uz apskates režīmu, es šajā gadījumā izmaiņas nekādas īpašās neredzu un turpināšu darboties sekojoši. Skolām es vēlos izvēlēties no šī saraksta group by vietā count, savukārt pilsētām atstāšu group by. Pārslēgšos uz apskati un šajā gadījumā kāds ir rezultāts. Es uzzinu šajā brīdī, cik skolas ir katrā pilsētā. Tad vaicājums šajā gadījumā ir sekojošs. Skaitīt skolas un grupēt šīs skolas pēc pilsētām. Un rezultāts ir sekojošs. Daugavpilī 2 skolas, Jelgavā 3 skolas, Jūrmalā 1 skola, Rēzeknē 1, Rīgā 5 un Ventspilī 2. Protams, tieši tāpat es varu rīkoties ar visām pārējām papildus parametriem. Piemēram, es varētu kārtot vai nu alfabēta secībā pēc skolām, vai arī es šajā gadījumā varētu kārtot alfabēta secībā, jeb augošā secībā pēc šo te skolu sarakstu. Līdz ar to es šajā gadījumā uzzinātu, kurā pilsētā ir visvairāk skolu un kurā ir vismazāk. Protams, dati ir izdomāti. Šādā veidā ar totals palīdzību ir iespēja veikt vienlaicīgi uzreiz kaut kādu analīzi par datiem jau ar konkrētiem skaitļiem saskaitīt, uzzināt lielāko vai mazāko vērtību, uzzināt vidējo vērtību,
kā arī noskaidrot, cik šīs te šūnas, kas atbild uz konkrētajiem jautājumiem, vispār kopumā ir. Protams, es varētu vienlaicīgi arī meklēt tieši Rīgā, cik ir skolas tādā gadījumā vēl pie kritērijiem, es būtu rakstījis, cik ir šī gadījumā pilsētas ar nosaukumu Rīga. Saglabās šo vaicājumu. Šādu nosaukumu skolas pilsētas skaunt. Un vēlos vēlreiz veidot līdzīgu vaicājumu, bet šajā gadījumā jau es gribētu uzzināt, cik skolēni ir katrā no skolām. Tādēļ es vēlreiz izsaukšu vaicājumu veidošanu un šajā gadījumā pievienošu tabulas skolas un skolēni. Līdzīgi kā iepriekš, veidošu sekojošu jautājumu. Skolu tabulas lauks skola, skolēnu, no tās pašas tabulas skolas, izvēlēsimies to pašu lauku skola. Un pārbaudīsim rezultātu. Lūk, šajā gadījumā tiek saskaitīti, cik skolēni mācas katrā no šīm te skolām. Tā piemēram, Jelgavas 1. Vidusskolā 6 skolēni, Jelgavas 3. Vidusskolā 7 skolēni. Protams, ir iespēja atkal veikt kādu veidu kārtošanu, piemēram, šajā gadījumā alfabēta secībā jeb augošā secībā pēc skolēnu skaita. Kas šajā gadījumā ir mazliet mulsinoši, mēs patiesībā izmantojam vienu to pašu tabulu skolas un arī vienu tie paši lauki, tikai ir dažādas īpašības. Saskaitīt vienā tabulās laukā, mēs vienā kolonnā skaitam kopā visas šīs te skolas, un otrā mēs demonstrējam nosaukumus. Tātad patiesībā mēs grupējam šos datus pa skolām, plus vienlaicīgi arī veicam skaitīšanu. Turklāt no tabulas skolēna nekas netiek izmantots. Šajā gadījumā šie dati taisnā veidā nav redzami, kāda ir saistīti. Bet, ja mēs šo tabulu skolēnu izdzēstu un vēlreiz pārbaudītu rezultātu, tādā gadījumā ir pilnīgi citi dati, un šajā gadījumā tiktu demonstrēts, cik skolas ir ar šādu konkrēto nosaukumu. Un, protams, kad ar katru nosaukumu ir tikai un vienīgi pa vienai skolai, un rezultāts ir sekojošs. Līdz ar to ir ļoti būtiski apzināties, kādas tabulas konkrētajā vaicājumā tiek izmantotas. Šajā gadījumā tiek izmantotas tabulas skolas un skolēni. Tas nozīmē, ka informācija tiek ņemta no abām šīm tabulām un tiek izmantot šī te relācija, ja tāda šajā gadījumā eksistē. Šajā gadījumā tāda eksistē un ID lauks ir saistīts ar ID skolu lauku. Līdz ar to mēs, pielietojot šādu te relāciju, varam uzzināt, cik skolēni ir katrā no šīm te skolām, attiecīgi šis ir rezultāts. Saglabāšu vaicājumu ar nosaukumu Q skolēni pa skolām. Līdzīgā veidā ir iespējams veikt arī jebkādus citus parametrus, piemēram, mēs varētu saskaitīt, cik pilsētās ir skolas, cik skolēni ir katrā pilsētā un tā tālāk atkarībā no tā, kāds vaicājums ir nepieciešams, tādu mēs arī šajā gadījumā varam veidot. Kas attiecās uz pašu vaicājumu veidošanu, parasti tiek izmantots šāds dialogu
loks, ar kur palīdzību mēs arī varam operēt, ievadīt tādus kriterijus, kādi mums šajā gadījumā ir nepieciešami, attiecīgi ieslēgt vai atslēgt šos totals sadaļas un redzēt šo gala rezultātu. Bet pastāv arī cits variants, kā veidot un apskatīt šo vaicājumu, un tas ir ar peles labo klikšķi izvēlamies SQL View vai arī ar citiem rīkiem izsaucam SQL apskats režīmu. Kas šajā gadījumā ir SQL? Konkrēti, Microsoft Access ir balstījies uz SQL valodu, jeb Structured Query Language, un šajā gadījumā tieši uz Microsoft izstrādāto SQL valodu. Tas, ko mēs iepriekš redzējām, šis apskats vaicājuma veidošanas logā ar konkrēto kārtošanu alfabēta secībā, ar grupēšanu un saskaitīšanu ir pieejams patiesībā šādā formātā un lai arī SQL valoda sākumā varētu šķist diezgan sarežģīt, tomēr pamatā tā ir samērā elementāra. Uz šī piemēra būtu grūtāk saprast SQL valodu, tādēļ apskatīsim kādu vienkāršāku piemēru, apskatīsim Q skolas asts, jo šajā gadījumā tiek demonstrētas skolas, skolu adreses, turklāt šī tabula ir sakārtot alfabēta secībā pēc skolu nosaukumiem. Izsaukšu šeit šajā gadījumā SQL apskats režīmu, un vēlreiz atceramies, ka šajā gadījumā ir izvēlēti no tabulas skolas, divi lauki, skola, skolas adreses, un konkrēti skolu nosaukumi, jeb skolas, ir sakārtot alfabēta secībā. Līdz ar to šajā gadījumā vaicājums ir krietni vienkāršāks, un tas ir sekojošs select, attiecīgi tātad, ko demonstrēt? Demonstrēt no tabulas skolas, skolu nosaukumus, un no tabulas skolas, skolu adresi. Adrese, skolu adrese ir kvadrātveida iekavās tādēļ, ka šeit vidū ir pārtraukums. Tālāk ir aprakstīts from, tātad no kurienes tiek ņemti dati. Dati tiek ņemti no vienas tabulas ar nosaukumu skolas un order by, tas nozīmē sakārtot šo te konkrēto rezultātu pēc skolu nosaukumiem, kas tiek ņemti no tabulas skolas. Tad sintakse ir samērā vienkārša un visur, kur šeit ir minēts skolas un punkts, tas nozīmē, ka tā ir tabula. Lūk, no tabulas skolas, no tabulas skolas, no tabulām skolas, sakārtot pēc no tabulām skolas. Savukārt otrajā daļā ir minēti šie te nosaukumi šajā gadījumā lauks skola, lauks skolas adreses, lauks skola. Ja es vēlētos kārtot pēc skolas adreses, attiecīgi man šeit būtu arī jāieraksta šī te informācija. Ja šādi mēs aplūkojam vaicājumu, tad skaidrs, ka tas patiesībā nav nemaz tik sarežģīts. SQL valoda tiek ļoti plaši izmantota datu bāzēs, jo tieši šī te valoda ir pamatā datu bāzes vaicājumu un dažādu citu kritēriju veidošanai, kāda ir nepieciešama, lai esošos datus datu bāzē atlasītu un tos iegūtos rezultātus, kādi nepieciešami. SQL valodas ir dažādas. Šeit mēs izmantojam tieši Microsoft SQL valodu. Arī sintakse viņām ir atšķirīga, mainīgie ir atšķirīgi, bet pamatā principi ir līdzīgi. Ir bezmaksas SQL valoda, MySQL, uz kuras parasti ir bāzēti web serveri, jeb tīkla serveri, un arī tur ir iespēja šo te valodu izmantot, un piemēram tie paši e-pasta serveri un jebkādi citi portāli, kur izmanto MySQL valodu, parasti bāzējas uz šādiem vaicājumiem,
ko cilvēks attiecīgi veido vai arī izmanto kādu citu datubāzes vadības sistēmu, lai izveidot tos vaicājumus, kāda ir nepieciešama konkrētajā gadījumā. Apskatīsim mūsu pēdējo veidoto vaicājumu skolēni pa skolām. Lūk, šeit šajā gadījumā tika izmantotas jau divas tabulas. Tabula skolas, tabula skolēni, kuras savā starpā ir saistītas. Un konkrēti šeit šajā gadījumā ir izmantota saskaitīšana un grupēšana. Turklāt vēl alfabēta secībā izmantoti šie te dati. Pārslēgsimies uz SQL apskatu un šajā gadījumā, protams, sintakse ir līdzīga, bet jau pats šis vaicājums ir sarežģītāks. Lūk, tiek izsaukta funkcija count, kas skaita šajā gadījumā no tabulas skolas lauku skolu. As count of skola šeit šajā gadījumā ir gala rezultāts, nosaukums šai te konkrētai kolonnai. Tādēļ šeit ir šis te as un count of skola, tas ir nosaukums. Šeit šajā brīdī es varu ierakstīt arī citu nosaukumu, piemēram, skolas kopā. Tālāk ar komandu tiek atdalīts nākamais lauks, lauks skola no tabulām, no tabulas skolas. Tālāk ir, tiek demonstrēts, no kādas skolas, no kādas tabulas tiek ņemta informācija attiecīgi no skolas. Turklāt, ka šeit vēl ir saistītas, saistīta tabula skolēni, kas ir piesaistīta ar konkrētajiem laukiem ID lauks, kurš ir saistīts ar ID skolas lauku, attiecīgi no ID lauks no tabulas skolas un ID skola no tabulas skolēni. Un tiek dati grupēti pa skolām un sakārtoti pēc šī te esošā skaita, cik daudz skolās ir šie te skolēni. Kā jūs redzējat, iepriekš es veicu izmaiņas šajā sadaļā, es skolas kopa, un apskatīsim rezultātu. Šajā gadījumā es esmu panācis, ka pirmai tabulai ir mainījies šis te nosaukums. Savukārt, ja mēs būtu to izdarījuši šajā gadījumā pašā vaicājumā, tādā gadījumā šeit būtu nepieciešams ierakstīt lūk šādu te informāciju un rezultātā mēs varam iegūt tādu nosaukumu, kādu mēs tajā konkrētajā gadījumā vēlamies. Protams, es šo te vaicājumu arī saglabāšu. Līdz ar to pastāv vairāk varianti, kā veidot vaicājumus. Ja ir iepazīta jau SQL valoda, tādā gadījumā to var veidot ar jau par pamatu izmantojot pašu šo te valodu un veidot vaicājumus neizmantojot šo logu, kad ir iespēja pievienot konkrētās tabulas, konkrētās šūnas un pielietot visu veidu kārtošanu, grupēšanu tā tālāk, tikai un vienīgi SQL apskats režīmā. Parasti, protams, ātrāk, it sevišķi sākumā, ir izmantot esošo dialogu logu.